Tā, Anta, man tev tagad, zini, padomā, ir viens ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Nu, nu. Kā tu rīkotos, ja izceltos ugunsgrēks? Oi, es droši vien mēģinātu skatīties, kur ir tās liesmas un kā es varu izvairīties un skriet to uz duri pusi. Jā, nu redz, tā ir tāda viena ļoti liela kļūda, ko bieži var izdīt, jo redz, tad, kad ir kādā mājā ugunsgrēks, un ja tu esi iesprostots, tad bieži tur neko nevar redzēt. Patiesībā ļoti bieži ir tā, ka pat nav liesmu, jo ir tikai dūma, un tā skarbā statistika ir, kad cilvēki ugunsgrēkos iet bojā nevis sadegot, bet nosmokot no dūmiem. Un tāpēc mēs dosimies uz ugunsdzēsēju koledžu un uzzināsim, kāpēc viņiem ir nepieciešama laboratorija. Skatāmies! Ejam! Lai sāktos ugunsgrēks, nepieciešami trīs nosacījumi – degošs materiāls, skābeklis jeb gaiss, ko elpojam, un aizdegšanās moments. Ugunsdzēsēja uzraudzībā īpašā laboratorijā mēs radām mazu mākslīgu ugunsgrēku, lai izprastu, cik bīstams tas ir. Ja sākotnēji laboratorijā ir pavisam parasta istabas temperatūra, tad jau pēc pavisam neilga laika improvizētajā koka mājā temperatūra sāk strauji pieaugt. Tā notiek arī īstos ugunsgrēkos. Slēgtā telpā, izceļoties ugunsgrēkam, tiek sadedzināts skābeklis un telpa piepildās ar bīstamajām dūmu gāzēm. Degšana mitējas, bet dūmu gāzes turpina veidoties. Ja tu atvērsi durvis vai logu, telpā iekļūs gaiss, kas dūmu gāzēm liks eksplodēt. Gadījumā, ja redzi, piemēram, degošu šķūnīti, tam nedrīkst netuvoties, nevērt vaļā durvis. Nekavējoties zvani glābējiem uz tālruņa numuru 112. Ugunsdzēsēji zinās, kā rīkoties. Vispār baigi sarežģīti. Tad es saprotu, ka šādās situācijās ir jāmēģina pēc iespējas ātrāk atrast telefons un jāzvan uz glābšanas dienestu 112. Jā, tieši tā. Bet vai tu zini, kas ir tā lieta, kas ugunsgrēka gadījumā visvairāk cilvēku pasargā? Ugunsdzēšamie aparāti? Nu, nē. Ugunsdzēšamie aparāti nevienmēr būs par rokai. Lai cik tas nebūtu dīvaini, tās ir durvis. Interesanti. Skatāmies! Ar savu drošību nekad nedrīkst jokot. Gadījumā, ja pēkšņi sajūti deguma smaku, nekavējoties ir jādodas pārbaudīt, kāds tam iemesls. Pat tad, ja ir liels slinkums. Ja iespējamais ugunsgrēks ir kāpņu telpā, tad noskaidrot, kas tur notiek, var palūkojoties caur actiņu. Ja tādas nav, ar plaukstas ārpusi jātausta durvis un jācenšas sajust, vai tās nav karstas. Ja tev rodas aizdomas, ka iespējams izcēlies ugunsgrēks, vai ja dūmi jau spraucas telpā, kurā atrodies pats, nekavējoties jāzvana glābējiem uz tālruņa numuru 112. Atceries 112. Pašam dzēst nevajag. Cilvēks, kurš pacels klausuli, tev visu pajautās un izstāstīs, kā rīkoties. Sajūtot dūmus, nekādā gadījumā nedrīkst atvērt durvis. Kamēr tās ir ciet, tu esi drošībā. Atverot durvis, tu pievadīsi ugunsgrēkam skābekli un indīgie dūmi iekļūs telpās. Dūmus, ja tādi plūst telpā, kur atrodies, var aizturēt slapš auduma gabals, kas jānoklāja gar durvjapakšu. Kamēr ugunsdzēsēji ir ceļā, izskar pa logu auduma gabalu. Tas palīdzēs glābējiem ātrāk noskaidrot, kur tu atrodies. Pārējā laikā logiem jābūt aizvērtiem.